Biskit grupa, kas tieši Latvijā pēc 8 gadu klusēšanas ir izvēlējusies par savas koncertūras pirmā koncertu mājvietu. Vokālists Freds savā blogā mājaslapā atzīst savu uztraukumu pirms šī zīmīgā notikuma, bet varam teikt droši, ka uztraukumam nav pamata, jo labi apmeklētais koncerts savus klausītājus noturēja uz īpašu viņu līdz pat pēdējiem brīdiem. Īpašu noskaņu radīja plīvojušais Latvijas karogs pīķē Lethal Pulcs un Fredi Saucija. Grupa, kas savu nosaukumu izveidē iedvesmojās no Freda klubā Suņa Biskit, saka paldies, jo Latvija sagādīja atgriešanos godam. Stāsts, kāda ir iespēja pēc koncerta? Ko tu teici? Nu, īstenībā baigi lieliski. Nu, tādā izteiksmē, ka es nācu un es jau plus mīnus kaut ko tādu sagaidīju, bet zini kā, vienmēr dzīvē aptaustīt sviedru smaku ir vislabāk. Tu saki, ka baigi skaļš bija? Jā, principā, ja no tāda profesionālā viedokļa runā, tad praktiski visu grūvu tur bundzinieks un ģitārists. Freds Durstiņš, jā, tur jo, check out my melody! Tā ar taisnām notīm viņam tā pagrūtāk. Bet, nu, jā, blici kopā turās viss kārtībā. Galvenais ir kačka. Pozitīvs, enerģijas pilns. Viss kārtībā, boss vairs nav, kāds zinu. Jaunatne, nu, stāstat savu iespēju. Nu, stāsti tu savus iespējas pēc koncerta. Nu kā, man liekas, viņam beigās vienkārši uzsprāga tumbas. Nu, tas bija iespējas dzirdēt, pēc tam es varētu neko nedzirdēju. Pārsteidza publika mūsējā. Tāpēc, kad tik daudz rokas gaisā un tādu vienotību, kāda bija. Bija labi, tiešām. Raidījuma turpinājumā jūs redzēsiet tā Latvijā populāru modas mākslinieka apģērbu izpārdošanu. Latvijas modas mākslinieka kolekcija izpārdošana – Fashion Netto. Visas dienas garumā pircēji varēja ne tikai iepazīties ar Latvijas modas mākslinieka radītiem darbiem, bet arī aprunāties un saņemt īsu apmācību, kā izskatīties labi, bet galvenais – oriģināli. Jūsuprāt, kāpēc mūsdienu jaunatne pārsvarā izvēlās, teiksim, Dolce & Gabbana uzvilkt nekā kaut kādas mūsu mākslinieku apģērbus? Es domāju, ka Dolce & Gabbana arī ir lielisks kolekcijas, tas ir nenoliedzami. Es arī domāju, ka kaut ko no viņiem es arī labprāt izvēlētos, bet cilvēki arī izvēlās šīs preces, vai tas ir Dolce & Gabbana, vai Armani, vai Zāra, nu tam nav nozīme, jo reklāma ir. Mūsdienās ir liels tāds zombēšanas spēks sabiedrībā. Kaut kādi ieteikumi, ko jaunatnē vajadzētu vilkt šogad? Lūk rekliņu, kuku ir lieliski, tos vajadzētu vilkt. Vilkt to, kas viņam piestāv, un, protams, tas ir atkarīgs no jaunatnes maciņa biezuma, bet es ieteiktu investēt naudu labās un kvalitatīvās lietās. Pasākumā satikām Kristīnu Garklāvu stāsti. Kāds mērķis tev šokar šeit? Ko iegādāties? Es atnācu šeit apskatīties vispār, kāda ir jaunumi, kas ir skaists sašūts, kas ir skaists radīts, un tad līdz ar to arī smelties idejas, un tāpat arī apsiemot savu draudzinu un Ingrīdu Brāznieci, un paskatīties viņas kolekciju, ko viņa labi ir sašūts, kādas ir krāsas, un tāpat arī parunāties un satikt cilvēkus, jo šeit daudz labu un jauku cilvēku.
teikt, ka īpaši priekš maniem viņš ir ar to, ka viņš man ir pirmais šādu veidu pasākums, principā vispār pasākums manā dzīvē, ko es organizēju. Un īpaši viņš būtu ar to, ka tā tad ir apvienots divas ielu kultūras, ekstrēmie sporta veidi un arī ielu basketbols, kas līdz šim, teiksim, tādā formātā vēl nebija darīts nekad. Tātad mums šogad tiek plānot trīs lieli pasākumi, kas ir 6. Maijs šodien, 4. Jūlijs tātad un 29. Augusts, kad mēs taisam šādu pašu pasākumus. Un es domāju, tikai būs jauni šovi, būs jaunas idejas, mums jau viņas ir. Tā kā varētu teikt tā, 3 mēneši atpakaļ es nosapņoju, ka to vajadzētu izdarīt. Un 3 mēnešos mēs to visu dabūjām gatavu. Un paldies mūsu komandai, ka tas ir izdevies. Esam kopā ar Viktoru Krombergu, Oskaru Zajārski un Romānu Gorovu. Tikko kā bija BMX fināls, kādas sajūtas, kā patika pasākums vispār? Diezgan labi, es domāju. Labi nobraucis, viss patika. Labs pasākums. Oskar? Normāls čiliņš bija. Sači galīgi traki. Vispār neredzēt triku un galīgi vispār pēc. Markus Rīva prezentēja savu albumu Ticu. Gaismā jau stot nemanīts, savu slēgtā piepildīts, karstu vēju tālāk nest, pienāks mirklīs vasarīts. Kas gan vairāk ir nepieciešams šajos laikos kā ticība, ka visi būs kārtībā? Latvijas Brad Pitt, Markus Rīva, ir pārliecināts, ka tā arī būs piedāvājot saviem faniem jauno albumu Ticu, kura prezentācijā 15. Maijā ciemojās arī Nightlife TV. Pirmkārt, es ticu tam, ko es daru, jo bez šīs ticības nekas neizdotos. Un es ticu saviem spēkiem, es ticu Dievam, es ticu mūzikai, es ticu draugiem, es ticu viskaugam foršam, tā ir meitenei, man ļoti labai draudzinē, es arī viņai ticu. Es tiešām ticu labajām lietām, pozitīvajām lietām, kas arī mani vada kaut kur tālāk dzīvē. Man sauc Markus Rīva, klausieties albumu Ticu, skatieties Nightlife TV, jo viņi ir baigi labie. Šonedēļ jums ir lieliski iespēja iegūt savā īpašumā divas dāvanu kartas 50 lat vērtībā no kluba Essential. Tādēļ sūtiet kodu uz NLAAD uz numuru 157 un sekojiet rezultātiem www.nightlife.lv. Saldajā ēdienā sadarbībā ar Pro 1 un platformu jūs varēsiet noskatīties dziesmu no Melo M koncerta klubā Essential. Čau, skatamies!